2022. Gadā sākās pilna mēroga Krievijas uzbrukums Ukrainā. Šobrīd rit jau trešais gads, kopš Ukraiņi varonīgi cīnās. Jau trešo gadu to piemin arī telnieks Ojārs Feldbergs savā Pedvāles mākslas parkā. Ukrainā veltīts arī vides mākslas objekts Kliedziens. Šis lauks akmeņu saplosītais simbolizē Ukrainu, tās zemi pilsētas, ciemus, sagrautus, tīrumus, sagrautus, un uz katrām četrām debes pusēm ir akmeņi, kuri ir atplētuši mutes un brēc uz visām debes pusēm par to, kas viņiem nodarīts un saucot palīgā. Nogāztie karogi simbolizē iebrukuma vietu Ukrainā. Nedēļas nogalē notika Krievijas prezidenta vēlēšanas pēdiņās, kurās piesti piedalīties arī okupēto teritoriju iedzīvotāji Ukrainā. Kuri ir mocīti, spīdzināti, izvaroti, liek viņiem balsot, bet šī robeža viņa jau nav pazudusi. Viņa ir. Un es simboliski atjaunoju šo robežu. Un daudz pasaules tautas, valstis, cilvēki palīdz Ukrainai, Ukrainas cilvēkiem, tautai. Un katram ir jāpieliek sava roka, sava doma, lai tiktu uzvarēts Krievijas karaspēks un tiktu atjaunota atkal Ukraina. Var visādi. Var vērot, var pagriezt arī tā muguru, un par to nelikties nezins, bet var arī palīdzēt kaut vai ar domām, ar dažādu veidu līdzdalību. Tā saucamās prezidenta vēlēšanas Krievijā beigušās bez pārsteigumiem ar iepriekš paredzamajiem rezultātiem un tajās uzvarējis Putins. Sanita Liepiņa, Terēza Matisone, TV9 pakalni.